Muzejā Rīgas Jūgendstila centrs smažo ūdensrozes, jo tur skatāma izstāda ūdensrozes. Ūdensrozes devē arī par Latvijas Jūgendstila simbolu un ūdens augu karalieni, bet izstāda ir bagāta ar lietišķās mākslas priekšmetiem, traukiem, interjera dekoriem, pastkartēm un izšuvumiem no 12 Latvijas muzeja krājumiem un privātu kolekcijām. Izstādi muzejā varēs aplūkot līdz pat 8. oktobrim un vairāk par to stāsta Ilze Strenga. Ūdensroze ir vasaras zieds, kas skatītāji atspriecē gleznainos ezeros un upilokos. Jūgendstilā tā ir ūdens augu karaliene, un tā ir radniecīgais lotos zieds simbolizē garīgā atjaunošanos un atdzimšanu. Izstāde ūdensrozes muzejā Rīgas Jūgendstila centrs turpina romantiskā laika ziedu stāstus. Ir gan šis ļoti, ļoti gleznais zieds, ir ļoti interesants formas lapa, bet pats interesantākais ir kāds, kas var izvīties dažādā veidā un radīt šo, nu, būtībā Jūgendstilam tik ļoti raksturīgo līniju. Jo, ja papētīt to ūdensrožu vēsturi, kā viņas ir izmantotas mākslā, tad būtībā, protams, tas viss aizsākas pat vissenākajos laikos, kad pat Ēģiptē tiek pielūgta zilā ūdensroze, kas ir saules dieva simbols. Jaunajā izstādē redzamās ūdensrozes tapušas no Jūgendstila perioda līdz pat 20. Gadsimta otrajai pusē un zied visu gadu. Tas zīmēts uz porcelāna un stikla, izkalts metālā, iegravētas kokā un dārgmetālā, izšūtas uz dažādām tekstīlijām. Šķīvji ir suvenīršķīvji, kas ir veltīti Rīgas 700 gadu jubilejai un ar Rīgas skatu, un ko ietver tieši ūdensrozes. Ūdensrozes attēlots arī uz visdažādāko izmēru priekšmetiem, no uzpirksteņa līdz vitrāžai un amizantiem sādzījus priekšmetiem. Viens no interesantiem eksponātiem ir šis samazu spainis, lai cik slikti tas neskanātu, bet viņš ir paredzēts kā mazgāšanās komplekta daļa. Virsū spainim ir neliela bļodiņa ar atveri. Nu, un tad no rīta kalponī to visu atkal var smuki iznest ārā. Un pārsvarā Majoliks izstrādājumi tapa dažādās Vācijas fabrikās – ūdensrozes, ūdens pasauli, gūbji. Varde, kā mēs šeit arī redzam šajā atklātnītē, tā kā arī bieži vien tie tādi ļoti romantiski papildinājumi dažādām lietām. Izstādē ūdensrozes eksponēta priekšmeti no muzeja Rīgas Jūgendstila centrs krājumu un no 12 Latvijas muzeja krājumiem, kā arī privātu kolekcijām. Izstādi varēs aplūkot līdz 8. oktobrim. Ilze Strenga, Normunds Širkste, Latvijas televīzija.